Šodien atkal skaista diena. Šodien izmēģināsim kādu citu aktivitāti. Paņemsim oki un mamutu. Un uzliksim jostas un ļausim, lai viņi mūs velk. Un brauksim uz lēpē. Vakar to nevarējām izdarīt, jo bija pārāk silts. Sniegs lipa pie slēpēm. Šitādi brauku slēpošana ir priekš tiem, kas ikdienā netrenējas. Galvenais noturēties uz slēpē. Nu ne, suņuki? Juhu! Tikko atbrauca mums traktors un bišku nogrēderēja. Notīrīja sniegu. Mums varēja neatbraukt, bet nu... Tas nekas, gan jau mēs izlavierēs. Labi, mamma, Tino! Jā, esiet, esiet! Nu, te mēs šodien tādā te garā paslēpos. Labi! Mamut, gaidi, mamut. Labi, gaidi, gaidi. Labi, mamutiņ, gaidi. Šajos momentos tiešām tu novērtē, cik tie suņi ir stipri. Un viņi ir daudz stiprāki par mums un fiziski. Un mēs varam doties... Tālākos izbraucienos tik ļoti nepiekūstot un jā, viņi vienkārši ir forši. Es vispār neko nedaru. Man vienā rokā ir kamera un mamuts man vienkārši velk. Nav ātri, bet pietiekam, ka es varu noturēties un izbaudīt dabu. Okiem mēs esam uzvilkuši zābaciņus, jo viņam saķeras sniegs, ķepās un viņš nevar paskriet. Tā kā dažiem mums nākas uzvilkt zābaciņus. Thank you.
Mēs nobraukuši mamutlēnā. Nobraukuši kādus 4 kilometrus. O, mamutlēnā! Un tagad nobrauksim līdz upei. Es gan nebraukšu ar slēpēm. Man ir bail saskrāpēt. Un mēs ir nonākuši līdz salacai. Uztaisīsim pauzīti, nometni. Hokijam baigi patīk sniegs un ilgs. Nē, nē, nu, man ēs viglams. Un atpūtīsimies. Atbrauk.